sajūtu to, to garšu. To, to armijas romantiku. Jā, to armijas romantiku, jā. Ko grāpsiet pirmo, šaujamo vai fotoaparātu? Karavīra instinkts ņemtu virskopu. Zeme, ūdens, dubļi, lietus, sals, saule. Nu, tam visam, nu, tai tehnikai jābūt ir izturīgai. Tādu atmiņā paliekošu bildi. Tie tavi karavīri. Šodien mēs esam atbraukuši uz Ādaišu poligonu pie diviem kungiem, kuriem ir, manuprāt, viena no foršākajām profesijām pasaulē. Armijas jeb kara fotogrāfi Gatis Indrēvicis un Ēriks Kukucis. Kungi, kā var tikt pie tik interesantas profesijas, kā jums ir armijas fotogrāfs? Pa priekšu jāiestājās armijā vai arī jāņem fotogrāfs un jāsaka labdien, es gribu pie jums strādāt par fotogrāfu? Nu, man šķiet, ka viens no pamata noteikumiem ir tas, ka jāmīl fotogrāfiju. Jāmīl fotogrāfiju, jāmīl fotografēt. Tas ir viens. Un otrs ir tas, ka kara fotogrāfs vai militārās fotogrāfs tas nav nekas jauns. Krīmas karš, 1854. Gads, 55. Rodžers Fentons, britu fotogrāfs, ir pirmais fotogrāfs, kur mēs varam teikt, kā teikt, mūsu visu profesijas aizsācējs. Un tad no 19. Gadsimta vidus jau ir šī te profesija vai šis te novirziens, militārais fotogrāfs. Un mūsdienās, tad, kā jau minēja, tad ir jāmīl fotogrāfija, jābūt karavīram, un tad ir tas sarežģītais ceļš. Un tas ceļš sarežģīts tamdēļ, kad Latvijas armijā tas bija iespējams, dēļ savā ziņā pateicoties vai diemžēl Krimas krīzē, jo ja līdz šim bija zināmas mums trīs kaujas vides – jūra, zeme, gaisa, tad šajā mirklī pievienojās atrotā kaujas vide. Tas ir mediji, sociālajā mediji, viss, kas saistībā ar šo ir. Un tad līdz ar to ir vajadzīgi arī karavīri, kas karo šajā mediju telpā. Un tādā ziņā tad mēs ar Ēriku esam šie karavīri, kas strādā 4. Kaujas vidē. Bet jūs sākāt kā karavīri, ne kā fotogrāfi. Jūs nu, pēc tam kļuvāt par fotogrāfiem, pareizi? Jā, ap divu gadījumā mēs no sākuma esam bijuši karavīri. Laikam jau ar diezgan lielu stāžu, un tas fotogrāfēšana viņš attīstījies kā hobijs sākumā, un līdz ar to pāraudzis arī mums tā kā apvienojoties kopā ar darbu. Cik gadus jau sanāk? No 15. gada. 15-16 gadus jau fotogrāfējam, bet labā ziņa tā, ka mēs vairs neesam vienīgie, nu jau ir dažādās vienībās, apakšvienībās jau parādās arvien vairāk un vairāk šie fotogrāfi. Iedomāsimies situāciju, ka jūs, pieņemsim, nonākat patiešām kaujas apstākļos.
kurš instinkts uzvarēs, ko grābsiet pirmo, šaujamo vai fotoaparātu? Es domāju, laikam tas pirmais instinkts noteikti būs abiem diviem. Es domāju, ka karavīra instinkts. Tomēr tas ņems virsroku. Tas es domāju, ka ņems virsroku, jo tomēr drošība ir drošība. Bet arī tas viss ir atkarīgs, protams, no situācijas. Situācijas un uzdevumi. Situācijas un uzdevumi, jā, varbūt arī mēs tajā uzdevumā varam būt kā fotogrāfi. Varbūt mums ir jāfotografē, bet tad, ja tā vienkāršo, tad pirmajā situācijā noteikti karavīra instinkts ņemtu virsroku. Tas aprīkojums, ar ko jūs strādājat, kameras no vispārējais, atšķiras no civilā vai tieši tāds pats Nikons vai Kodaks kā vispārējie? Mēs esam izvēlējušies pašu varbūt izturīgākās kameras, bet pilnīgi viens pret vienu ir tāda, kā izmantot civilā pasauli. Ja, es pateiktu, tā civilā dzīvē, ja man kāds prasītu, vai tai kamerē tur tā nozīme ir, es teiktu, ka nē, fotogrāfs veido bildi, kamera ir tāda sekundāra, bet mūsu darbā, es pateiktu, nu, ka mums tomēr tās prasības ir drusku augstākas, un mums tai tehnikai ir nozīme, jo mums ir tomēr gan zeme, ūdens, dubļi, lietus, sals, saule, un tam visam, nu tai tehnikai jābūt ir izturīgai. Labākais priekš fotogrāfijas laiks, kad ir tiešām ir slapšs, sniegs, dubļi, tas laiks, kad tu skaties ārā un saka, negribētu pat sunidzīt ārā, tad ziniet, ka mūsu Rierīgi tas īstam pats labākais laiks, jo tad to pašas labākās fotogrāfijas, jo tad tu tā tu sajūti to garšu, to armijas romantiku. Jā, armijas romantiku, jā. Teiksim, jūs aizdodaties uz kādu vietu ar domu fotografēt, un jums tur pasakot šito nē, jo es, piemēram, atceros savu varonīgo dienestu padomju armijā, tad es biju tādā diezgan paslepenā daļā strateģisko, tur nedod dievs, ja pie kaut kāda karavīra atrada fotoaparātu, tur varēja gadus pat dabūt, jā. Tas viens no punktiem bija, kāpēc arī varēja rasties šī militārais fotogrāfs kā savā ziņā, nu jau kā profesija, jā, Latvijas armijā ir tas, kad pirmām kārtām, nu mēs paši zinām, kas ko drīkst fotografēt, ko nedrīkst fotografēt. Otrs ir šī informācija ir kontrolējama. Nav tā, ka mēs vienkārši safotografējam kaut ko un kaut kur kaut kam atdodam. Tas tā plūsma ir nokontrolēta, viņa ir informācija ir pārbaudīta, un pirms viņa tiek publicēta, tad tiek arī tā kā akceptēta, ka tas tiek tiešām neapdraud nekādas nacionālās intereses, drošības intereses vai armijas drošību. Tas ir viens, un otrs ir, protams, ka uz mums attiecās visi tie paši ierobežojumi kā uz jebkuru karavīru. Tas ir drošība, jo armijas reglaments, diemžēl, ir tā, ka katrs burts ir rakstīts ar asnīm. Tur nav nekas izdomāts, un šie reglamenti uzrakstītās lietas ir diemžēl kādreiz kaut kas ir noticis, un tāpēc to visu ir ievēro. Un tā kā, es domāju, mums attiecās visi pilnīgi tie paši ierobežojumi, un plus vēl arī mūsu pašu pieredzi un veselais saprāts. Vienkārši ir tas, ka, protams, komandieri uzticās mums, paldies viņiem par to, ko viņi saprot, to šitie džeki, viņi zin, ko dara, jā, un varbūt mēs varam izvēlēties kādreiz kaut kādu foršāku leņķi, bet jebkurā gadījumā, nu, viena mūsu kļūme, un tas ir ķēdes reakcija, ja, kas sagrauj daudz gadu darbu un arī cilvēku nelaimes un dzīves un tamlīdzīgi. Ja. Bet kur jūs tās fotogrāfijas liekas pēc tam? Labi, mēs 9 žurnāls esam savulaik šo to nav izņēmuši, ja. Bet kur vēl? Mūsdienās tas jau vairāk laikam aiziet tā kā uz sociālajiem tīkliem. Tas pats Facebook, Instagrams. Pateicoties varbūt šiem sociālajiem tīkliem arī šīs bildes tiek parādīts plašākai publikai, nekā tas varbūt būtu tur 10-15 gadu apakaļ. Bet mums ar Eriku arī bijuši izstādes, tieši par militāro tēmu, kopīgās izstādes, vairākās Latvijas pilsētās, un arī ir bijis redzēts ir Rīgā lielveikulos un kur, bet šķiet, laikam, visforšākā, kas bija tā bija Kuldīgas muzejs, bija uztaisījis vienkārši ļoti labu izstādi un ar lielu atklāšanu un ļoti lielu tādu pasākumu ap to, jā, tā kā vēl ar vienu pagājis laiks, bet teikt, tad tas bija tāds labs punkts uz i. Tik un tā ārkārt nekā rallī kustiem, kas man iepriekšēs bija divas izmēras pa mazu. Plans ir tāds, mēs izbrauksim rekord pa šito ielēju, pēc tam tur kalna augšā, jā. Tur apgriezīsimies, brauksim rekord šitā, jā. Un atkal otru apgūt. Jā. Karstākā vieta, kur jums ir sanācis bildēt, karstākais punkts.
esam Afganistānā ar Gati bijuši divi tā, un arī nu, Malī esam. Jā, arī, jā. Tas arī pēc temperatūras karts. Jā, tas arī pēc temperatūras karts. Abas divas vietas karts pēc temperatūras. Bet es vismaz, ka pats savā misijā biju, tad es vēl arī īsti ar fotografēšanu tikko sāku aizrauties, un tad es vēl nebildēju misijā. Tā misija mums sanāca kā fotografiem aizbraukt. 15. Gadā laikam, jā, uz Afganistānu mēs bijām. Jā. Jā, principā tie misijas rajoni. Man burtiski karstākā vieta bija tā vieta, kur man radās interesi par fotogrāfiju, jo es biju 2005. Gadā misijā Irākā, no otrā kainēka bataljona. Un es biju atnācis no salīdzinoši nesen no vēstures filozofijas fakultātes ar tādu ļoti pārliecību par vēsturi, ļoti dziļu tādu interesi. Un sanāca tā, ka man vāze atradās pie Babilonas. Un tad iedomājies man tā interesi par vēsturi, Babilona, un to taču vajag kaut kādā veidā atvest mājās. Tas ir, un tad bija gan uz to mirkli bija tādas materiālās iespējas, un tur es iegādājos savu pirmo fotokameru. Un tas arī principā bija tas punkts, un pagrieziena punkts, kad arī notika tas klišķis. Vēlam nofotografēt Babilonu, atnest viņu mājās. Nu, ja pieņemsim, tā ir kaut kāda vide, kur ir kaut kādas nopietnākas lietas un arī kaut kas notiek, un tu tagad kādu gribi fotografēt, un tu saproti, ka nu, nav tā kompozīcija, un tu viņam saka, nu pabrauc to tanciņu vēl kādas pāris metri. Karavīri, nu, viņi ir tādi savu veidu, viņam specifika, viņi nav varbūt citreiz tik atvērti, viņi ir tādi drusku maz noslēgtāk, un tas sākums bija mums tā, ka mēs ar Gati sākām bildēt, nu bija tā, ka tu jūti pilni, tu ej bildēt tos karavīrus, un viņi tā kā nelaiž sevi iekšā tā kā. Viņi nav pie tā pieraduši, bet tad ar laiku, redzot to materiālu, kādu mēs laižam ārā, kādas tās bildes ir, paliek arvien atvērtāki. Tā gan gribas uzsist gan sev, gan Ērikam uz pleci, jo mēs esam varbūt pamainījuši to attieksmi pret presi, pret fotogrāfu, pret fotogrāfiju kā tādu, gan bruņotajos spēkos, gan arī ārpusē, gan arī sabiedrība, kur ir kā sagaida šo informāciju. No ar ārzemniekiem jau tādas problēmas arī nebija, tie jau tā kā vairāk. Ārzemnieki arī atkarīgs no nacionalitātēm, ir nacionalitātes, kuras tu pilnīgi jūti, tie paši spāņi, itāļi, kas ļoti atvērti, lai viņi bildē, ir arī, un tas atkarīgs no cilvēkiem. Piemēram, slovākus, piemēram, vai kas ir, vai, nu, tā čehus, vai kas ir. Poļi, čehi, tā noslēgtāk. Tā ļoti, nu, tāds, tas, nu, tāds, ka tu jūti cilvēciski, tā kā nelaiž klāt. Tādēļ jums cepurs ir dažādā krāsā? No dažādām vienībām mēs esam. Bijuši, jā. Mēs nākam no dažādām vienībām. Kura? Man ir, esmu militārā policijā. Un, no šī tagad vienība, no kuras atnācu ministrija, ir Kaujas atbalsts bataljons. Un, principā, es arī gribētu izmantot iespēju, ko pateikt, ka tas, ko mēs šeit redzam, jā, un tas, kur mēs arī vislielāko laiku pavadām, tas ir sauszemes spēku brigāde, sauszemes spēku brigādes karavīri. Un arī viņi šodien, kā mums ir arī kopā ar mums darbosies, ja, ka tā ir tā vieta, kur tad topa lielāko tiesu mūsu fotogrāfiju. Protams, mēs neaizmirstam pārējās vienības, gan gaisa spēku, jūras spēku, bet sauszemes spēki ir tas pamats, kur mēs arī pārstāvjam. Šeit mēs jūtamies labi. Jā, šī ir tā vieta, kur mēs tiešām jūtamies. Te ir jūsu modeļi visi. Mēs varam pateikt, ka šo vietu sauc par Sahāru. Jā, šajā konkrētā. Tā kā mēs esam pabijuši tagad arī Sahārā. Labi, paldies par sarunu. Mums te jums ir tagad tādas dāvaniņas abiem. Tas ir žurnāla abonements. Paldies. Lasiet. Jā. Nu, tad... Jā, nu, ko es varu teikt? Iesim padarbosimies, pamēģināsim, kas mums ir, ko mēs šodien varam pamēģināt, pafotografēt. Ko? Aizgāju. Nu, tik un tā ārkārt nekā rallī kostīms, kas man iepriekšies bija divas izmērķis pa mēlu. Nu, šeit tā kaut kā, ja? Tā, kā ir? Uz kā es to stāvēt, ja? Jā, tā. Ok. Jā, jā. Nojauši, ka tā vajadzētu. Jā. Tur kalna augšā, jā. Tur apgriezīsimies, brauksim rekur šitā, jā. Un atkal otru apgriezīsim. Jā, cool, dar. Jā.
Ok, jā. Tātad šis tas moments, kad mums vajadzētu uztaisīt kādu tādu atmiņā paliekošu bildi, kuru izmantot arī nākamajām vīra runas plakātiem, propagandas plakātiem. Nāciet pie mums, pievienojoties mūsu komandai. Mēs gribam ar jums parunāt. Vai tu jau esi parunājis ar šiem vīriem, ja? Tā kā mēs varētu uztaisīt, tas varētu tā kā uzkāpt augšāt uz riņtransportieri, uzliekam ķiveri, pastamies tā dzirdomīgi tālēs. Uz kuri no debes pusēm gribas. Pasapņojam, jā. Bet ar tādu no pārliecību un liesmiņu acīs. Ok, aiziet kāpam augšā. Labi. Ups. Tā, bet tagad tas stāsts ir par to. No. Tagad nevajag iepauzēt ar tādu skatu. Es tagad esi šeit bruņu transportē. Tu esi tā kā, tu esi komandieris šī mirklī. Un tev ar tādu ar skatu, bet nevar nepārspīlējot, bet tur tāds skatu, ka šī ir tava bruņmašīna, tie ir tavi karavīri, un par viņiem tagad tev ir tā kā padomā, domā pa uzdevumu. Tāda rūpi pilnsēja. Jā, mums, un tas jāredz tavās acīs mums ir. Es tādu koncentrēšu. Jā, vienkārši izpūt elpu, bišķiņ izņem ārā elku, un tas iztais no muguru. Iztais no muguru, jā. Ok, jā. Kartos uz tevi vai kur? Nē, tu skaties uz uzdevumu. Jā, ļoti labi, ļoti labi. Pēcties tur. Labi, šis bija labs. Šis bija labs. Ok, labi. Tā ņemsim kolēģi. Ar rokas izņemam no kabatām ārā. Storijas tāds. Ir kur karavīri. Ja? Jūs esat tā kā no citas vienības, gribat uzzināt par šī te bagī tādām kaujas īpašībām, ko viņš ar jums palīdzēt jūsu uzdevumā. Un tagad jums jāiet pie šī te bagī, ja? Apsveišat, parunājat tiem džekiem, izrunājat, lai viņi jums pastāsta. Jā, kaut ko vienkārši ejiet, ja? Bet jūs esat karavīrs, neesat žurnālists. Jūs vienkārši vajadzīgi šito dampi dabūt pie dzīves, un viņi jūs jābrauc uzdevumā. Bet viņam ir atslēga, ja? Nav kaut kā. Pat tieši no otras puses varbūt. Es tei... Nu, cik ātrum viņam ir? Diezgan droša mašīna. Ja jūs uztaisīsiet rollover, nu viņš apgazīsties ar viņu, ar jums nekas nenotiksies. Otrā pusē vienkārši aiziet. Dīzelis. Jā. Šitais nav dīzelis, ir divas versijas. Ir jā, vienkārši pagausies, tipu, ko viņš stāst. Dienai. 6 litri. Petroli cik rīt? Kādā? Tika benzīnēta. Nu, tā tas, ko mēs šeit pašreiz redzējām, ja, tas mēs tādā ierobežotā teritorijā izmetām pāris aplīšumus, parādījām vienkārši, kā notiek šis te fotogrāfijas process. Bet realitātei mācībās, kas notiek ļoti lielā teritorijā, mēs pat dažreiz esam sev piešķīruši nosaukumu spoku mednieki. Ja? Jo vienkārši tu mācībās, principā, tu brauc, meklē, tu ieraugi, tu vienkārši nesies pilnā ātrumā, kur tu atrodas tie karavīri, ņem, ja safotografē, ja sanāk, ja nesanāk neko, atkal meklē citas iespējas, ja? Mēs neesam prioritāte mācību uzdevumu. Tu nevar pateikt, Džeki tagad vēlreiz. Nē, noteikti. Jā, tā. Tur, teiksim, tā jājūt laikam kaut kur ar pakausi, jā. Mēram, kaut kādu lielo bildi, ka manevru, mēram, saproti. Un tad tev jāiet un jāķer. Un, principā, mums katrs uzdevums mēs uztveram. Tas foto, ka mums jāiet, mēs to uztveram kā uzdevumu, kā karavīru, kuram tas jāizpilda. Sakrāmējam savu somu. Jau, teiksim, tā pašiem gadiem ir sakrājusies kaut kāda pieredzes bagāža. Mēram jau zinu, ko tev vajadzēs, ko tev nevajadzēs. Tie dubļi, tā šaušana, tas tāda armijai, nu, bruņiem spēkiem, tas tāds aisberga. Aisberga galiņi, ja, ko parasti ko mediji atbrauc, ko paskatās. Bet ir jau vēl daudz, kas ap tiem cilvēkiem. Tie stāsti nepastāstīt, ja, kas apakšā notiek, lai šīs mācības, piemēram, vai apmācību izveidīt. Tas bieži vien paliek novārtā, neizstāstīt. Kā maziņš zorbatiņš, līdz ar to mēs arī ejam. Mēs varbūt dažreiz nepaspējam par visiem pastāstīt, bet arī nākotnē to mēs arī gribētu, kad mēs varam pastāstīt par visiem tiem mazajiem zorbatiņiem, kas kustina šo te armiju mūsu. Pavāriem galu galā. Arī par pavāriem. Par pavāriem arī. Pavārs ir
Galvenais. Tev iespaidi vareni. Es jau braucu kolonas beigās un dabūju visus tos dūmus un jā, bet brillēm vēl to nav ko darīt. Un, principā, es varu teikt, ka jūs šābī jums bija maza iespēja ieskatīties sauzmas spēku brigādes karavīru ikdienā, varētu teikt par tām. Nu, drusku tāda skaudība man tagad ir. Drusku. Kāds ir bijis jūsu briesmīgākais vai bailīgākais kadrs, ko jums nācies ir iemūžināt savā fotogrāfa karjerā? Man laikam ir viens ne bīstamākais, bet no tāds nervkutinošākais bija tas, ka man mīmetējs atradās starp kājām, un es fotografēju, kā mīmetēja lādiņš ušaujās debesīs. Jā, tie kadri laikam tik daudz bildēti, ka tagad tā sitiena. Tie noteikti tie mīmetēji, arī kad kuģis bildējām jūrā, laivā, milzīgos viļņos. Arī, jā, kuģi, nu, principā, jeb viskas sprākst. Viskas sprākst, jā. Beisbols un Latvija. Un kāda ir perspektīva šim sporta veidam Latvijā? Jā. Kā šis cilvēks redz šo beisbolu Latvijā pēc 15-20 gadiem?